Labrīt, kolēģi, labrīt, skatītāji. Jā, šoreiz atrodos Doma laukumā, un lai arī lietus ir aizskalojis sniegu, Ziemassvētki tuvojās, un Ziemassvētki ir arī brīnuma laiks, un visvairāk jau visticamāk Ziemassvētkus gaida bērni, un neiztrukstoši arī viņi gaida dāvanas. Un vēl tikai šodien un rīt ikvienam ir iespēja palīdzēt bērniem, kur nāk no maznodrošinātām ģimenēm, atnes šeit savus ziedojumus uz Laimas labdarības namiņu, un sarunai mums pievienojas Laura Bagātā. Labrīt! Tad kādas ir iespējas šobrīd tiem, kas vēlās palīdzēt? To izdarīt. Jā, labrīt pirmkārt visiem. Ir tā, ka Laimas labdarības namiņš nu jau 12. Gadu pēc kārtas silti mīļi gaida jebkuru, kurš vēlās palīdzēt kādu, piepildīt kādu bērnu sapni. Šogad tie ir 1200 bērnu un jāsaka ar lielu prieku un sajūsmu, ņemot vērā, ka rītdien jau ir noslēdzošā diena, ka mums ir atlikušas vienīgi 8 kartītes, pārējās visas jau ir jauki, jau gaida, jau pakojās, jau dodās. Jā, arī šeit uz vietas Laimas labdarības namiņā mums ir pāris kartiņas, kuras noteikti var nākt, apskatīt un tad izlemt, vai esat gatavi piepildīt šī te bērniņa sapni. Jā, Nils vēlās ļoti gribu riteni ar ātrumiem vai bērnu kalnu velosipēdu. Jā. Un tad vēl kāds cits bērniņš vēlās... Dažādus darbiņus, ko varētu veikt internātskolā. Jā, jāsaka, ka šogad dāvanas ir daudz un dažādas, ja mēs runājam tieši par dāvanu specifiku. Protams, tie ir tādi, nu, tādi izsapņoti bērnu sapņi, ka tie ir velosipēdi, kur, nu, kuram negribas bērnam braukt ar velosipēdu bērnībā. Tās ir dažādas viedierīdes, piemēram, bērniem, kuri ir uzsākuši skolas gaitas, bet ģimenē varbūt nav šī te rocība nodrošināt šo viedierīdes. Tāpat ir arī ļoti praktiskas lietas, kā gultas veļa, drēbes vai arī, piemēram, tieši talanta attīstībai, tas ir varbūt kāds mūzikas instruments, kur bērniņš ir mācās, piemēram, spēlēt, bet nu arī kaut kādu iemeslu dēļ ģimenē varbūt ir grūtības sagādāt šo mūzikas instrumentu tieši mājās spēlēt un trenēties un mācīties. Līdz ar to šīs te vēlmes ir daudz un dažādas, un jāsaka, ka šogad cilvēku atsaucība ir ļoti laba, tiešām cilvēki ir ar mieru, nāk un interesējās un ir gatavi nodrošināt šīs dāvaniņas, lai tās aizceļotu pie mazajiem bērniem. Jā, dažas ir arī sasaiņotas, ir attiecīgi jau tūlīt teju dosies ceļā arī pie mazajiem rūķiem, tā kā ir mēs nodrošinām arī piegādi, teiksim tā, ja ir izvēlta kartiņa, tad par piegādi nav jāsatraucās, piegādi mums nodrošina DPD kurjeru pasts, attiecīgi vai nu paciņa aizvedā. Tas esmu, ka svētkiem noteikti saņēmis dāvanu. Nu, cerams, jā, cerams, tur ir dažādi, teiksim, šie te formāti, kā dāvaniņas aizceļos vai caur sociālo dienestu palīdzību. Teiksim, caur kādā pasākumā tad attiecīgi apdāvinās ģimenes vai kā citādi. Katram šis te formāts iespējams būs savādāks, bet visas dāvanīs noteikti tiks nogādātas attiecīgi līdz mums, lai mēs varam viņus tā teikt sapakot, pielikt kādu garnumiņu un aizgādāt bērniņiem, un tad attiecīgi tālāk jau... Kāda ir jūs novērojami šā 12 gadu laikā vai šo palīdzības lūgumu kļūst mazāk vai vairāk? Nu, teiksim tā, vidēji varētu teikt, ka palīdzības lūgumi ir aptuveni līdzvērtīgi, teiksim, katru gadu no gada ir varbūt pašvaldības, kurās ir vairāk bērniņi, ir varbūt pašvaldības, kurās ir nedaudz mazāk šie te bērniņi, kuriem vajadzētu šo te palīdzību, bet varētu teikt, ka ir ļoti līdzīgi, nu, gadu no gada. Šogad ir šis, te varētu teikt, tā moderna, mums ir hibrīda modelis, kad ir beidzot atkal mēs esam Rīgas sirdī arī Doma laukumā ar Laimas labdarības namiņu klātienē, tāpat arī ir iespējams apmeklēt laimasnamiņš.lv mājaslapu, kurā arī attiecīgi var iepazīties gan ar kartītēm, gan arī jau praktiskiem tīri jautājumiem, kā šo te dāvaniņu nogādāt, kā noformēt. Nu, teiksim tā, līdz ar to šī te pieejamība Laimas namiņam ir plašāka. Nu, teiksim tā, nevis tikai tiem, kas ir, teiksim, Rīgas apmeklētāji. Jūs jau pieskārāties, jā, ka nereti brālis lūd savam brālītim vai māsai kādu dāvanu, bet tās jau nav tikai planšetes vai viettelefons, bet arī varbūt tāds pat gluži elementārs kā cepuri vai cimdi. Tieši tā, tās ir arī tādas, nu, pavisam mums varbūt ikdienā pat neaizdomājamies, ka tas varētu būt kā kaut kas īpašs vai kaut kas tāds, kas varbūt mājās nav. Tie varbūt krāsainie zīmuļi, tas varbūt krāsojumā grāmata, tas varbūt tiešām cimdi, cepure. Un nereti arī šogad, runājot par atsaucību cilvēku, ja ir bērniņš, kurš ir norādījis vispār kartiņā, ka viņam ir, piemēram, brālīts vai māsiņa, vai tā ir daudz bērnu ģimene, kur arī sociālais dienas dod savu komentāru, teiksim, ka tā ir, nu, piecu bērnu ģimene, piemēram. Un tad arī attiecīgi šie te cilvēki,
cilvēki, kuri nāk un izvēlās kartītes, viņi ļoti labprāt pajautā arī, kāds vecums ir brālīšiem, kāds māsiņai tur, nu, tagad sagādājot arī papildu šīs te dāvaniņas, teiksim, visiem ģimenes bērniņiem. Nu, tā kā tā labsirdība decembris ir ļoti, ļoti tāds, nu, tiešām zīmīgs un, un šogad ļoti novērojam šo te labsirdību un atsaucību no cilvēku puses. Labais vairo labo. Jā, tieši tā, labais vairo labo. Jā, tad atgādināsim vēlreiz, ka tikai šodien un rīt, un arī pat, ja nav šīs kartiņas šeit uz vietas, tik un tā ir iespējams atnākt un atsākt savu dāvinājumu. Ir tā, ka mēs lūdzam tad nākt un skatīties tieši uz kartiņām, ja ir, un šobrīd ir palikušas 8 kartītes, daļa ir šeit mājiņā, namiņā, doma laukumā, un daļa no tām ir atrodams mājaslapā laimasnamiņš.lv. Attiecīgi šodien un vēl rītdien ir iespēja izvēlēties kartīti, kuru jūs vēlaties, teiksim, tiešām piepildīt šīta bērniņa sapni. Tāpat mēs aicinām arī uzņēmumus, tiem nav obligāti jābūt individuāliem sūtījumiem. Mums ir arī vairāk uzņēmumu, kuri ir, tā teikt, atraduši īsto dāvaniņu, kur viņi sarada savu iespēju nodrošināt un piepildīt šīta bērniņa sapni. Līdz ar to šodien rītdien ir vēl 8 kartītes, kuras ļoti labprāt gaidīs arī savus īpašniekus. Vēl piepildīsim tikai visbeidzot sarunas noslēgumā, ka arī šis pats namiņš arī kļūs kādam par dāvanu. Tā varētu teikt, namiņš nekur nepazudīs, namiņš tiešām rītdien mums beidzās kartīšu iniciatīva, teiksim, tā ir noslēdzošā diena, bet namiņš arī pāries tālāk biedrības tavi draugi aprūpē, teiksim tā, un arī viņiem būs īpašas aktivitātes, ko viņi īstenos namiņā, un tāpat arī mēs turpināsim kartiņu tēmu, un būs iespēja gan darināt kartiņas, kuras pēc tam attiecīgi nogādāsim Bērnu Klīniskās universitātes slimnīcas mazajiem pacientiem kopā ar Šajā brīdī saku paldies jums par sarunu. Kolēģi, atgriežamies studijā, vārds jums.